Re, viss ēters ir te! Un, protams, šajās dienās turpinās olimpiskās spēles. Par veiksmēm un neveiksmēm jau pēc mirkļa sporta ziņās, bet pirmie suvenīri no Pekinas olimpiskajām spēlēm jau paspējuši atceļot līdz Latvijas sporta muzejām. Muzeja aģenti tos sagādājuši jau pirms spēļu sākuma. Kādas vēl laika liecības tur atrodamas no dažādām olimpiskajām spēlēm? Stāsta Dāvids Freidenfelds. Pie olimpisko spēļu talismanu sienas visvairāk vietas aizņem miška, Maskavas olimpisko spēļu simbols. Muzeja krājuma eksperta neslēp, ka tieši šis lācēns plauktā ir vismīļākais. Nu, mans favorīts noteikti ir miška, tāpēc, ka tās ir pirmās olimpiskās spēles, kuras es atceros, ka viņas pastāvēja kā tāds mediju fenomens. Man, piemēram, bija ēdama karota, zupas karota ar mišku. Plauktā stāv arī talismanu priekšgājējs – koala lācis, kuru 1956. Gadā atveda Inese Jaunzeme. No vasaras olimpiskajām spēlēm Tokijā atvesti 4 talismani. Pašlaik Tokijas spēlēm veltīta atsevišķa izstāde, saglabāti pat pušķi, kuras kopā ar medaļām pasniedza Latvijas olimpiskajiem čempioniem 3-3 basketbolā. No pēdējās olimpiādas vasarā uz Latviju atceļojušas daudz piesprādīts, bet muzejā stāsta, ka vērtīgākās lietas ir laika liecības, un tās stāv šeit. No Tokijas atbrauca basēna čības un COVID-19 paštesti. Mums ir svarīgi ne tikai, teiksim, jauns un iesaiņojumā, mums ir svarīgi lietas ar stāstu. Un tādu šeit ir daudz, no mazām piespraudēm līdz lielam bobslejam, no Pekinas atceļojuši jau spēļu talismani. Pandas. Topošo paralimpisko spēļu tātad talismans, arī šīm spēlēm ir atsevišķi talismans. Viss pandas, kas eksistē, piemēram, zooloģiskajos dārzos visā pasaulē, pieder Ķīnas valstī. Un tātad tas ir tāds Ķīnas vēstnieks visā pasaulē, tā ir panda. Un viņi ir tādā ledus skafandrā tērpta. Un šis te skafandrs tātad ir apveltīts ar maģiskām spējām, kas palīdz šai pandai piedalīties dažādos sporta veidos. Dāvids Frenefelds, Andris Sarma, Latvijas televīzija.